Re, viss ēters ir te! Un 14. Saimes vēlēšana rezultāti viesīs izmaiņas arī novadu domēs. Par jaunu priekšsādātāju būs jāvienojas 4 domju deputātiem, kas gan grūtības nesagādāšot. Atdežos lielākais izaicinājums būšot mācību gada vidū atrast jaunu skolas direktoru, kas nu kļuvis par jaunās Saimes deputātu. Saimes vēlēšana provizoriskie rezultāti rāda, ka turpmāk Atežu novada domas priekšsēdētājs Māris Spriņģuks no apvienotās saraksta un opozīcijas līderi ilgadējā Cernikavas novada priekšsēdētāja Daiga Mieriņa no ZZS strādās jaunajā Saimā. Tas ir viennozīmīgi prieks, jo Atežu pašvaldības deputāti vēl nav pārstāvēti un arī politiskā vadība nav pārstāvēta Saimā. Pašvaldību vēlēšanās Atežnieki novada domē ievēlēja priekšstāvis no 6 partijām, no kurām divas veido diezgan trauslu koalīciju. Domas priekšsēdētāja vietniece RTV stāsta, ka sarunas par jaunā priekšsēdētāja kandidatūru jau esot uzsākts un ir diezgan pārliecināta, ka varas partija domē nemainīšoties. Es domāju, ka Atežos ir kandidāti būt par līderiem un par mēru, kas varēs apvienot Cernikavas pagastiedzīvotājs un Atežu pagastiedzīvotājs, kas šajā situācijā ir pats svarīgākais. Jau pēc mēneša tukša paliks arī Atežu vidusskolas direktora vieta, jo iedzīvotāji lēmuši, ka pieredzējušies direktors Česlavs Baķņa vēl lielāku ieguldījumu varētu dot Saimā. Kolēģiem par to esot divējādas sajūtas. No vienas puses ir ļoti liels prieks par to, ka beidzot arī Latvijai tieši Saimā būs arī spēcīgs cilvēks, kurš tiešām domā par bērniem, vecākiem, jā, un arī par tautu kopumā. Jā. Var teikt, ka Latvijā būs ļoti labs resurs. Bet no otras puses ir ļoti skumīgi, jo mums bija tāds ļoti labs direktors. Domē lielākās cerības aizpildīt vakantes tiekot liktas uz esošiem mācību spēkiem, bet nepieciešamības gadījumā izsludināšot konkursu. Pašreizējais skolas direktors uzskata, ka viņa aiziešana mācību procesu neietekmēšot, bet piekrīt, ka mācību gada vidū atrast jaunu direktoru skolē, kurā ir vairāk nekā 2000 skolēni, nebūs viegli. Ja jūs man prasāt, vai es spēju apvienot kaut kādā veidā savu darbu ar direktoru amatu, noteikti nē. Ja jūs prasāt, ka kāds no vietniekiem varētu būt skolas vadītājs, iespējams, jā, tā ir viena varbūtība, bet jāsaprot, ka arī vietniekiem ir diezgan liels darba apjoms. Jaunajā Saimā ievēlēt arī Siguldas, Kuldīgas un Savaspils novada priekšsēdētāji. Kā RTV telefona sarunā norāda Savaspils domas priekšsēdētāja vietniece, pozīciju Savaspils domē veido viena partija. Tāpēc ievēlēt jaunu priekšsēdētāju visticamāk nebūšot problēmu. Līdzīga situācija esot arī Kuldīgas novadā. Partijai Kuldīgas novads ir pārsvars, ja mēs skatāmies deputātu kopējo skaitu Kuldīgas novads pašvaldībā, līdz ar to arī mēs no Kuldīgas novadamā virzīsim jauno domas priekšsēdētāju. Visticamāk tas notiks 2. oktobra pusē, kad sanāks Kuldīgas novada valde un vienosies par to, kurš tad turpmāk būs Kuldīgas novada mērs. No pašvaldību vadītājiem Saimā ievēlēts arī Rīgas vicemērs un Liepājas domas priekšsēdētāju vietnieks Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.